Šogad Rēzeknes augstskola piedāvā iestāties trīs jaunās studiju programmās. Viena no tām ir profesionālā maģistra programma dizains, kur bakalaura grādu iegūšie mākslā, dizainā vai ražošanas tehnoloģijā var turpināt studijas tālāk. Pilna laika studijām ilgums ir 1,5 gads, bet neklātienē tie ir 2 gadi. Studiju programma atbilstoši dizaina specifikai ietver dizaina tehnoloģijas kursus, un šeit jāteic, ka stājoties studentiem ir jāizvēlas modulis, kas ir vai nu interjera dizains, vai vides dizains, vai grafiskais dizains, vai modes dizains, un attiecīgi šajā tātad virzienā tiek izstrādāts maģistra darbs projekts un arī apgūtas teoretiskās praktiskās zinības. Un, protams, ir arī starp nozaru kursi, kas saistīti ar dizainu, kas ir gan dažādas uzņēmējdarbības un radošo industriju aktualitātes. Savukārt profesionālā maģistra programma elektroniskā komercija domāta tiem, kuri iegūši augstāko izglītību elektroniskajā komercijā, datorzinātnēs, IT nozarē, ekonomikā vai vadībzinātnēs. Lekcijas notiks gan latviešu, gan angļu valodā, lai piesaistītu studentus arī no citām valstīm. Maģistra studiju programma elektroniskās komercijas informācijas sistēmas radās ar domu tādu, lai mūsu absolventi elektroniskās komercijas bakalaura studiju programmas studenti varētu turpināt izglītību maģistra līmeņa studijās. Un arī mēs izpētījām Latvijas piedāvājumu. Latvijā maģistra līmenī neviena studiju programma elektroniskās komercijas informācijas sistēmās netiek veidota. Programma ir sadalīta 3 blokos. Pirmajā blokā, tātad, ko apgūst visi studenti, ir tiek piedāvāti tātad kursi, piemēram, mobīlo aplikāciju izstrāde, elektroniskās komercijas tehnoloģijas sistēmas, digitālais mārketings un tam līdzīgi. Savukārt vēl viena daļa ir veidota tā, ka tie studenti, kuri ir apgūši vairāk ekonomikas un vadības zinātnes, obligāti apgūst studiju kursus, kuri ir vērsti vairāk uz informācijas sistēmām, un savukārt tie studenti, kuri pirms tam ir beiguši, iegūši augstāko izglītību, teiksim, datorzinātnes vai informācijas tehnoloģiju zinātnes, vairāk apgūst priekšmetus tieši ekonomikā un vadības zinātnē. Jaunās studiju programmas ir perspektīvas, jo šo jomu speciālisti ir nepieciešami darba tirgū, kā arī paši var veidot savus uzņēmumus. Elektroniskās komercijas joma ļoti strauji attīstās gan pasaulē, gan Latvijā, un gan internets, gan elektroniskās saziņas līdzekļi ar vienu vairāk tiek izmantot katra uzņēmuma darbībā un arī tīpaši tirdzniecībā. Un šie te speciālisti, kas apgūst zināšanas gan no ekonomikas viedokļa, gan no informāciju tehnoloģiju viedokļa, būs ārkārtīgi pieprasīti. Maģistra studijas izvēlas jau bieži vien strādājoši profesionāļi un paplašina savas praktiskās un teorētiskās zināšanas, bet jebkurā gadījumā ir iespēja tātad strādāt uzņēmējdarbībā, veidot savus uzņēmumus, un es domāju, ja ir vēlēšanās un interese par šo jomu, tad arī tas, ka studenti ir apgūši noteiktus izglītības posmus, apliecina to, ka viņi prot izvirzīt mērķus, viņi prot risināt problēmas, un tātad darba iespējas ir pašu rokās. Līdz 16. augustam Rēzeknes augstskolā reflektantiem ir iespēja pieteikties pilna laika pamatstudijām uz vidējās izglītības bāzes, nepilna laika un augstākā līmeņa studiju programmās. Studēt maģistra studiju programmu dizains un elektroniskā komercija var gan par valsts finansējumu, gan saviem līdzekļiem.